Laba diena, diena kā sieviete. Ko tas varētu nozīmēt? Vai tas ir novēlējums, lai tev diena kā sieviete, vai tā ir ironija? Jā, šodien diena kā sieviete. Vija, tā kā tu mums esi sieviete šeit studijā, kas tev nāk prātā sakot diena kā sieviete? Nu, kaut kas ļoti nepastāvīgs un mainīgs. Tev būtu jātic, jo tu mums esi sieviete. No rīta saulīte vakarā līst naktī jau. Zibeņo rakstnieku. Ēriku, kas jums nāk prātā? Manuprāt, tas ir konstatējums. Jo viņi jau aptuveni pateica, jā, ka sieviete ir mainīga tikpat kā diena. Ja man būtu jāsaka, es noteikti teiktu, ka noteikti būs kaut kas skaists un nezināms. Bet grāmatu atverot pašā beidzamajā lapas pusē ir tāds teikums, tāda viņa man ir vairāk diena nekā nediena. Un arī par to mēs parunāsim, jo es lasītājiem un skatītājiem varu apstiprināt, ka apgādes zvaigznes ABC ir izdevis jauno Ērika Kūļa stāstu diena kā sieviete. Pats autors arī mums šeit blakus studijā atbraucis no tālās Kurzemes, kurais vien izmanto tādus vārdus kā naģīte, knaušļi. Un kur lieto plato ē? Plato ē. Ā, Vija, vai tu atminies kādu no citiem Ērika Kūļa darbiem, par kuriem mēs esam vairāk šeit studijā stāstījuši, kur tika pieminēts knausis un naģīte, vai tu zini, ko tie vārdi nozīmē? Nu, vienai grāmatai nosaukums bija tāda tā naģīte, jā, jeb haubicis izredzētais, un tad mums vēl bija viesu nama romāns. Anete Mercedesa. Jā, man Anete Mercedesa, un tagad mums ir diena kā sieviete, mums ir ļoti ražīgs autors, Ēriks Kūlis, un tā sajūta, kad viņš atbrauc no zemēm, nu tāda kapitāla, ja? un jau tūlīt ir jauni nodomi un jauni plāni, jau top citas grāmatas. Es arī gribētu nolasīt fragmentu, kurā tiks izmantot šīs vārds naģīte, un tas ir kā apliecinājums tam, ka jaunajā stāstā arī ir Kurzemē raksturīgā sulīgā rakstnieku valoda. Grasījos laisties aizmirstībā, ko uzspieda alkohols, bet šķūņa durvis atvērās un Minna mani ieraudzījusi noliecās un dūdoja. Lempīt, neguli kā beigta naģe, esmu atnākusi no tevis atvadīties. Kāpēc katram vajadzēja skriet uz savu pusi? Tu domā, ka man ir kādas jūtas pret Oti? Uzvedos kā padulis skuķis. Ērika, padulais skuķis Minna, kas ienāk šķūnītī valoda, lustīga notikumi. Vai viņa ir kā diena galvenam varonim? Ļaujiet man izrunāt šo vārdu jevlampijam, ņešķasnijam. Katra mīlestība sākas kā saulnēkts, vai ne? Ar visu rasu, ar smaržām, ar krāsām, ar apsolījumu, ka šī diena būs neaizmirstama, neatkārtojama. Vai visi šie apzīmēji ir Minnai? Tiecās uz sievieti. Tas. Ah, lūk. Ja pazīstoties ar sievieti, mēs esam vienkārši viņu idealizējuši līdz mākoņiem, kā teikt. Ja? Bet tas ir vīriešu dabā. Tas ir vīriešu dabā, protams. Man līdz šim likās, ka vīrieši tiek idealizēti. Jevlampijs ņešķasnīs, kādēļ šāds vārds galvenajam varonim skursteņu tīrītājam? Es viņu nesauku par skursteņu tīrītāju, es viņu sauku par augstu amatpersonu, jo viņš atrodas augstāk par visiem. Bet viņš dar melno darbu, jāteic. Jā. Viņa moto dzīves ir, kur melnas darbs, tur balt maize. Jevlampijs ņešķasnīs, tad nevarētu teikt, ka viņš ņešķasnīs? Nē, nu viņš ir paš pietiekams. Nu, kādēļ tāds vārds? Tas pavisam vienkārši agrāk redzēt, nebija baby boxi. Tad, kad šis te vīrietis piedzima, viņa atrada zīdaiņu namā uz sliekšņu aizārdurvīm, nevis iekšpusē. Nu, un to nakti dežūrēja lāgas sieviete Matriona vai Praskovja, auklīte. Viņa raudzīja mazo nabadziņu sainītī un nolēma viņu, protams, uzturēt pie dzīvības turpmākajā dzīves sākumā. Un nolēma arī, ka viņa būs, teiksim, viņa tiesīga viņam iedot vārdu. Nu, būdām pareizticīgā, teiksim, kaut kur no Pleskavas apgabala. Viņa deva kārtīgu pareizticīgu vārdu – Jevlampijs. Nu, un tā kā viņš tika atrast uz sliekšņi, nevis dzemdījuma namā ar gādīgu ārstu un māsiņu aprūpē, tad viņam iedeva uzvārdu arī ņešķastnīs. Un tā viņš staigā pa šo pasauli.
Varētu šis, ka darbs rakstīts satīra formā, vai arī tur tomēr aprakstīt lauku dzīvi, kas vienkārši pilsētniekiem liekas uzjautrinoši? Kā to ņem? Tā ir dzīve, kā, man iet, tā kā, kā diena ar visām niansēm, ar zinām tādu maiņu, traģisku pat brīžiem, brīžiem arī ar humoru. Nu, dzīve kā dzīve. Mums ir informācija, ka jūs esat aizmucis no laukiem, dzīvojat Liepājā, bet rakstāt tik precīzi par laukiem, vai tomēr tie ir tik tuvu sirdī, ka grūti no tiem atteikties? Pirmkārt, es neesmu aizmucis, es esmu atgriezies. Pastāstiet sīkāk. Es esmu taču pilsētnieks. Dzīvoju Liepājā kopš 45. Gada. Tad lauki jūs aizmainīja prom no pilsētas? Jā. Vienā jaukā dienā, arī jaukā diena, tā bija jauka diena tiešām. Es vietējā laikrakstā izlasīju sludinājumu, pārdodu mājiņu pie upes. Man tas tā fascinē, es domāju, no ko man vēl vajadzētu plēsties, ja man būtu mājiņa pie upes. Un es tur dzīvotu un baudītu svētlaimi. Tas ir tas, ko lasītāji pazīst kā viesnamu, jā? Apmēram, jā, tas sākums ir. Nu, protams, iegādāju šo mājiņu pie upes un 20 gadi pagāju mājiņā pie upes. Un esam pateicīgs lauku cilvēkiem, kurus iepazīstot, izdevās uzrakstīt šīs te 4 vai 5 grāmatas, nerunājot par bērnu stāstiem. Un es iepazinu, un man vēl tagad sametās skumi, kad es sāku domāt, teiksim, par Nīcu. Jo tā laikam saucas nostaļģija pēc cilvēkiem, pēc vietas, pēc notikumiem. Jo lauks cilvēks ir patiesi, viņš nav, viņam nav, teiksim, tā kamuflāžas māksla tik liela, lai viņš varētu būt, teiksim, hameleons, ja? Kāds viņš ir, tāds viņš ir, un tāds viņš ir jāpieņem. Vai Jevlampijas Nešķasnīs ir dzīves prototips? Jā, pilnīgi. Jevlampijas ir apceļojis visu bijušo PSRS, ieskaidot Arhangeļskas mežas un arī novāts drupas Taškentā. Pēc zemstrīces, ja. Man patīk, Erik, grāmatas no tā viedokļa, ka tiešām cilvēki tēli, kas ir grāmatās, viņi ir īsti, viņi ir dzīvi. Un ja ir būts laukos un lauku cilvēki, nu, liekas izpētes vērti, tad grāmata ir ļoti patiesa. Un vienmēr tu palasi un ir kāds trāpīgs secinājums, kāda laba doma. Nu, piemēram, mājas šai grāmatā saucās Laimiņas. Nu, kad jautā, ko tas vārds nozīmē, nu, atbildi ir mazu laimīta dēls. Lielai laimei cilvēka mūžs ir pārāk garš. Man šit interesanti, ka Jevlampiņa Šķasnīja notikumi un darbība risinās vienas dienas laikā autora. Kādēļ izvēlēties šādu formu? Nu, redziet, es neesmu ēpiķis, ja? Tas ir romāna rakstnieks, profesionāls. Man romāns šķiet pārāk garš, lai es būtu laimīgs. Es labāk jūtos īsajā stāstā. Vienā dienā var šķirties, vienā dienā var iemīlēties, vienā dienā var atrast savu dēlu, par kuru eksistenci nav zināms bijis 30 gadus. Un vienā dienā var iepazīt arī pasauli pavisam savādākā krāsā, jo proti iemīlējušamies cilvēkam, tas ir raksturīgi. Kādēļ izaug šāds secinājums? Tu man laikam vairāk esi diena nekā nediena. Nu, tas ir mīlestības postulāts. Jebkuru vīriešu mīlestības postulāts tas ir, ja? Ja viņš savā sievietē saskata dienu, ja? Gaišo dienu, tad skaidrs, ka viņš nebūtu ar mieru dzīvot ar nedienu. Un viņš ir secinājis, ka viņa ir diena un viņam vienmēr paliks diena. Bet tur jau viņš ar to minnu, tur bija nocīnījies ilgu un diktu, un es saprotu, ka viņš viņu tā kā nedienu tomēr uztvēja. Ilgi pūliņi vairo laimes sajūtu. Es zinu tikai to, ka Ērika Kūļa grāmatas ir ļoti pieprasītas bibliotēkās. Un cilvēki arī rakstās rindā, tātad tas ir tas, ko lasa arī bibliotekārs, un viņas iesaka. Un brands ir pazīstams, īsta dzīve, un mēs tur arī jūtam autoru nostāju, vērtējumu, procesus, to, kas notiek
Latvijā. Tā kā grāmatas ir arī tādas mūsdienīgas un tiek atklātas visas būšanas un nebūšanas. Diena kā sieviete ir par vīrieti, kurš tā kā nevar saprast, jā, un nevar saprast, ko viņam īsti vajag un kas, kā īsti ar viņu pašu ir un kā ar tām sievietēm. Un, tad vēl tāda grāmata, ko mēs esam izdevuši atkārtoti. Laika ceļotāja sieva. Atkārtoti jaunu vāku ekonomiskajā izdevumā Odrija Nifinegere. Grāmatu izdevām tādēļ, ka visos mēdijos, visos tajos portālos, kur runā par grāmatām, par 100 labākajām mūsdienu grāmatām, par 100 lasītākajām mūsdienu grāmatām, tiek minēta laika ceļotāja sieva. Stāsts par nesatikšanos. Mūsdienu Solveigas un Pēra Ginta stāsts. Smeldzīga, skaista. Viņi satiekas, bet viņš ceļo laikā. Un viņa viņu iepazīst dažādos vecumos. Mani kolēģi ir teikuši tā, ka šī grāmata vai nu ļoti, ļoti patīk, vai arī pilnīgi nepatīk, jo nav pieņemama šāda ceļošana laikā. Nu tad lūk, lasiet paši, bet gribu teikt, ka lasītājam ir jābūt tomēr pieredzējušam, pacietīgam. Tas nav vienkārši dāmu romāns, ir jāielasās, ir jāiedzīvojās, jāizjūtās, un tad grāmata sāk runāt ar tevi. Es neatceros šajā gadā, manuprāt, mums nav bijis raidījums, kad nebūtu kaut kas meitenēm un rozā un ar uzlīmēm šeit studijā. Tieši tā. Tieši tā. Grāmatiņa, kuru var paņemt rokās. Un grāmata arī ir ar izglītojošu funkciju. Tātad šeit ir uzdevumi un ir uzlīmes, kur mēs atrodam vajadzīgos priekšmetus. Uzlīmju ir daudz. Un tad var iepazīt dažādas dzīves jomas, gan ēst gatavošanu, gan dzīvnieku pasauli. Ņemam uzlīmes un lasam uzdevumu un izdarām to, ko šis uzdevums no mums prasa. Tātad prātam un pirkstiņiem. Un noteikti mājās ir ģimenes, kurā ir zēns un meitene, un tad, ja vienam nopēk šādu, tad otrs saka, man nav nekā lūgt. Tūkstots uzlīmes zēniem piedēj gan ledskapim, gan skapim, gan skolai. Es paņemšu to, kas ir meitiņām. Tu vari paņemt to, kas ir puisīšiem. Un, piemēram, meitiņu grāmatas saturs pēc tēmām ir kāds. Lidojošās fējas, tauriņu dārs, baleta pulciņš, slidotava pludmale, dārza, darbi, ponija. Un grāmatā vairāk kā 40 lapas puses ir uzlīmes. Tātad, iedomājieties, viena maza uzlīmju plāksnīte veikalā maksā gandrīz latu. Šeit jums ir grāmata, kura puse no tās sastāv no uzlīmēm. Savukārt, ja es arī gribētu pastāstīt, kas ir saturā puišu 1000 uzlīmēm. Cita planēta, haizivju jūra, dinozauru pasaule. Katrā ziņā manam mazdēlam vajadzēja projekta darbiņš nākamajai dienai kaut kas par dinozauriem. Ir. Un man kā izdevējai, protams, nebija mājās dinozauru grāmata, bet es atradu šeit tūlīt mēs dinozaurus un mums, mēs varējām veikt projekta darbiņu. Bija dinozauri. Lūk, mums ir mamuti, mamutu mednieki, pretējā pusē ir atpazīstami rokeri, tā kā šeit, es domāju, ir aptverams viss. Savukārt, ja kādam ļoti patīk dusmīgie putni, piemēram, ja man saka, kas ir dusmīgs putns, es uzreiz nezinu. Es zinu, ka tev ir iepatikušies dusmīgie putni, jo tieši uz Ziemassvētkiem mēs izdevām divas šīs te grāmatas. Viena tātad darbošanās grāmata, un otra bija tāda ķēpājamā zīmējumā grāmata, kur vajadzēja pabeigt zīmējumus un krāsot. Tagad ir labirintu mānija. Tātad uzdevumi, kas vingrina gan uzmanību, gan atjautību. Dusmīgie putni māca mūsu bērnus.
Tagad man ir rokās pats, manuprāt, svarīgākais jauniešu tāds fantāzijas iespēja lauks, vampīru akadēmija. Man mazāk ir saprotams, kas tas ir, bet es palasīju, kas šeit ir atsauksmēs. Nu, sākot no to, ka Laura Dreiža ir ierakstījusi, ka sirdi plosošākais un skaistākais mīlestās, ko līdz šim esmu lasījusi. Ja Laura Dreiža to raksta, tas jau ir šeit mums ir. Šeit mums ir amerikāņi ierakstījuši. Michelle Reeders īsta vārda meistra. Iespējams, šis ir vislabākais romāns par vampīriem, ko esmu lasījusi. Lasiet to, izbaudiet to, iemīliet to. Šeit ir latviešu lasītāji. Jā, un Senni bija atradusi tādu galveno varonu, kurš mani spētu tik ļoti aizraut un mudinātu just līdzi katrā tā soliņa. Tātad vampīru akadēmijai ir iznākusi trešā grāmata. Nu, tas ir tās pasaules fenomens, ir vampīrus, jāsaka, sāga vēl nav beigusies, jo caur šiem tēliem šeit tāpat ir uzticība, mīlestība un visas nezūdošās vērtības. Savukārt, es domāju, ja ir pa vampīriem noteikti skatītāji un lasītāji, kur teiks, nu, cik var, tad, lūk, mums ir brīnišķīgi, man šeprāt, šī ir mums brīnišķīga. Mums ir kastīte. Mums ir kastīte dāvināma, ja? Saucās Eņģeļu orākuls. Atveram kastīti. Kastītē ir grāmata. Grāmata, lūk šāda, vienā zeltā, un pastāstīts, ko darīt ar šo grāmatu. Jo tālāk šajā kastītē dziļumā ir vēl arī eņģeļu kārtas. Grāmata, kā sazināties ar eņģeļiem, kā saņemt padomu, iedvesmu un mīlestību. Tātad, kā atvērt sevi eņģeļu darbībai, jo eņģeļi esot ar mums vienmēr un visur. Ilustrētajā grāmatā atradīsiet izsmeļošu skaidrojumu par katru kārti, kā arī katru eņģeli, kas ir vairāki, te ir, kā arī šīs vienkāršās sistēmas lietošanu pamācību. Un šeit nav nekas, kas ir saistīts ar nu, cilvēku, nu, lēticība par melno maģi vai kaut kā līdzīgi. Nē, tā ir tāda mācība, kā caur šīm te kārtīm, caur šo eņģeļu orākulu, atvērt sevi gaišajam, labajam. Jā. Un skaistajam. Es teiktu, varbūt iemācīties pozitīvi domāt un paļauties, nu, ja ne uz sevi, tad uz savu eņģeli. Bet tagad dosim iespēju jebkuram atkal iegūt kādu balvu, jo ekspres konkurss. Nosauciet Ērka Kūļa darbus, kurus izdevis apgāde zvaigznā ABC. Zvaniet 25418418. Pirmais, tikai vienīgi pirmais, kurš pareizi atbildēs, varēs izvēlēties kādu no jaunajām grāmatām, ko izdevis apgāde zvaigznā ABC. Es saku paldies, ka skatījāties un atgādinu, ka jūs mūs varat redzēt arī internetā dzīvīte.lv. Bet tagad gan veiksmīgu dienu, lai diena ir kā sieviete.